Meli. Maskavas centrā iebrauca tanki. Veselības stāvokļa dēļ Mihails Sergejevičs savus pilnvaras nodevis. Valsts televīzija un radio paziņoja, ka Gorbačovs saslimis un vara nodota ārkārtas komitejas rokās. Boris Jeļcins, kurš pamanījās paslēpties Krievijas parlamenta telpās un izvairīties no aresta, lūdza palīdzību ārpasaulē. Mums izdevās viņu sazvanīt, un viņš teica, es esmu Krievu Baltajā namā un man pakaļ nāk komunisti. Man ir aptuveni 20 minūtes laika. Vai jūs pastāstīsiet cilvēkiem par notiekošo? Un es to darīju. Es devos uz Downing Street un sniedzu oficiālu ziņojumu, izsakot stingru atbalstu reformai. Maskavā risinoties drāmai, Gorbačovs apjauta, ka viņš un viņa ģimene atrodas mājas arestā. Puča vadītāji bija atslēguši viņu telefonus. Man ielēns mašīnas. Pie ieejas Jūrmalā novietoja vienu, otru. Daudzi centās man piekļūt, bet nevienu nelaida. Daļa mūsu miesas sargu mūs uzreiz pameta un aizbrauca. Un arī par palikušiem nebija skaidrs, vai viņi mūs aizsargā vai pilda kāda pavēles. Viņi katrā brīdī varēja pavērst pret mums automātu stobrus, jo stāvēja uz kāpnēm. Maskavā Boris Jeļcins pasludināja puču par nelikumīgu un vedināja ļaudis viņam pievienoties un aizstāvēt Krievijas plaukstošo demokrātiju. Turēsimies stipri. Tāda reakcija neies krastā. Sanāca ļaužu tūkstoši. Cilvēki saprata, ka pēc 6 Gorbačova reformu gadiem visas bailes zudušas. Tieši šī jaunatklātā spēja izaicināt un pieaugošā nacionālās identitātes sajūta puča vadītājiem bija izšķirošais trieciens. Arī daļa armijnieku atteicās šaut uz cilvēkiem. 3 dienu laikā viss bija beidzies. Gorbačovs ar ģimeni atgriezās Maskavā, taču viss bija mainījies. Pučisti bija zaudējuši, taču, kā izrādījās, tas pats bija sakāms arī par Gorbačovu. Mēs redzējām Gorbačova mērķi ieviest valstī kārtību. Taču, kad Gorbačovs pēc Krievijas federācijas augstākās padomes sēdes, uz kuru viņu bija uzaicinājis Jeļcins, mēģināja pārņemt varas grožus savās rokās. Jeļcins viņam to neļāva. Jeļcins pēc mūsu tikšanās iedeva man īsu ministru padomes sanāksmes izklāstu. Bet es neesmu to izlasījis. Tad izlasiet. Un viņš sēdēja vairs nebūdams valsts pirmā, bet gan otrā persona. Tobrīd es sapratu, ka Gorbačovs vairs nevarēs atgūt bijušo vāru, valsts prezidenta vāru. Taču Gorbačovs atteicās to pieņemt. Viņš joprojām domāja, ka spēs noturēt Padomju Savienību. Dažu republiku vadītāji kļuva nemierīgi.
Kad mēs manījām, ka nekas nevirzās uz priekšu un sarunas nonākušas strupceļā, šķiet Jeļcinam iešāvās prātā ideja tikties bez Gorbačova. Mēs vienojāmies par tikšanos